nos. Ļoti labi. Un tagad novelciet arī zeķi nos. Paprast kādiem no kādās meitenēm zeķi. Novelciet zeķi. Vai meita, daizien no savām meitenēm paprast zeķi. Nē, jābūt ir zeķei nos. Tev vajag zeķi? Aiziet pēc zeķes. Nu, meitenēm no komandas. Vajag zeķi? Kurā komandā tu esi? Lekulēdus. Vēl tie to zeķi. Noliec zeķi smukus, kur bija tam priekšā. Stāv uz viens kājas, atceramies, ja? Uz viens kājas stāv. Ļoti labi. Un tagad paņemies tās pāntas priekšā, sev skaists smukus. Un atskrūvējiet vaļā. Bet uzmanīgi. Bet stāv uz viens kājas, es arī stāv, redz, ja? Tagad paņemiet, uzvelciet zeķi pa virs pāntas pudelē. Uzdevums ir, kurš, nāc uz viens kājas jāsnāk, kurš pirmais izdzers visu pudeli tukšu? Helmut! Gatavību! Pauzīt! Aiziet! Kā tu jūties? Vai tev no tās zeķis paliks slikt vai no hands? Elpas nav. Viņam jau nebija jādzer no savas zeķis. Nu tu jau tā lieta, tā bija jau ar tavējā. Ai! Nē, man bija viņējā, viņam nebija manējā. Ai, viņam bija tīrs zeķis, viņš pirms tam uzdevās. Man bija tavējā! Jā, nu tev bija pretīgi, bet tu vēmsi? Es nezinu, nē, bet tu vēmi? Pretīgi nebija, vienkārši elpas nebija. Apsveic, bet tu vienalga dabūji mums punkts, dā! Ejam apakaļ iekšā. Man tagad beig zeķi. Ir ok? Dzīves? Tā ir tev, zeķi. Rektiņam arī balva. Šī balva, jā. Tev arī balva, par to plus 15 punkti. Nē, nu malē, šķidojieties komandas lūdzu, ka cik viņš bija daudz gatavs jūs dēļ. Viņš teica, ka viņš pat roka mieru zaudēt. Viņš bija pat ar mieru kārnu roku zaudēt. Amazing, tas ir